Ievērojami infrastruktūras sakārtošanas darbi šobrīd norit Gulbenē. Būvnieki pārbūvē vairāku ielu satiksmes mezglu par rotācijas apli, kas būs viens no lielākajiem Vidzemē. Rekonstrukcija neiet secina arī Brīvības ielai, kas ir būtiska daudzu uzņēmumu darbībā. Kas tad šobrīd notiek Gulbenē? Par to turpinājumā. Šī krustojuma rekonstrukcijas ideja, pārbūvējot Lapu, Brīvības, Mieru un Naglenes ielu satiksmes mezglu par rotācijas apli, radās jau pirms 8 gadiem, un nu šī ideja tiek realizēta. Šeit norisinās pārbūves darbi, kas tiks pabeigti nākamā gada oktobrī. Sākotnēji šeit atradās ēka, ko viņa, teiksim, jau Te jūs sliktā stāvoklī īpašnieks par viņu nerūpējās, pašvaldība iegādājās šo zemes īpašumu un ēku, lai izveidotu šo satiksmes mezglu. Ēka atradās praktiski ielas robežās. Šeit bija ēka. Šeit. Principā daļa ēkas bija ceļa robežās, kas arī traucēšu apgrūtinājumu, braucot tieši no Beļavas puses, no Alūksnes puses, kas brauca un gribēja nogriezties uz Brīvības ielu pa kreisi, praktiski redzamība bija ļoti apgrūtinājuša. Līdz šim no Miera, Naglenes un Lapu ielas puses virzienā uz Brīvības ielu nav tikusi nodrošināta normatīvos noteiktā redzamība. Rotācijas apli ceļu inženieri atzinuši par drošāko un ērtāko krustojumu šķērsošanas veidu. To izbūvē, lai uzlabotu ne tikai satiksmes drošību, bet arī infrastruktūru uzņēmējdarbības attīstībai. Brīvības ielas zonā atrodas vairāk nekā 20 uzņēmumi, un lielākā daļa no tiem saistīti ar eksportu un kravu pārvadājumiem, kas rada lielu noslodzi ceļa konstrukcijai. Brīvības iela ir tranzīta iela, 4000 automašīnām diennaktī pēc uzskaites. Un tagad šeit jau pieminētā Lapu iela, kur ir augusts, septembris graudu pieņemšana, tad visa smagā kustība, kas no uzņēmējiem nāca informācija, kad ir problēmas izbraukt uz ielu. Un tādā veidā uzlabos. Tāpat pieslēgums ir Miera ielai, kas un Naglenes ielai. Tā kā rotācijas aptis ar 5 atzariem. Diametris būs 60 metri. Viena braukšanas josla, līdzīgi plata un visām rotācijas aplim apkārt arī gājēja ietve. Un gar vienu pusi arī veloceliņš, kas arī veloceliņš ies pa visu Brīvības ielu līdz projekta robežai. Kas arī tādā veidā uzlabos satiksmes drošību, gājēju drošību, velo drošību. Līdz ar krustojumu pārbūves darbiem tā teritorijā tiks sakārtot arī inženiertīkli. Būvnieki likvidēs sakuru un elektro pārvades līniju gaisvedu šķērsojumus, tos pārbūvējot pazemes kabeļu trasēs. Tiks izbūvēt arī ūdens apgādes un kanalizācijas tīkli un pārbūvētas sliktā stāvoklī esošās caurtakas. Sakārtojas uzreiz tāda degradēta vide, ka šeit bija tāds aizaudzis purs, kur reti pļāva. Nekopts, arī jau no iedzīvotājiem pozitīvas atsauksmes to, ka arī vide sakārtojas. Šobrīd arī redzu uzņēmēju, kad plānojas ielu sakārtot, redzam, kad ir iniciatīva gan pieslēgties pie kanalizācijas, gan ūdensvada tie, kuri līdz šobrīd nav pieslēgušies, ir rasta šī iespēja, bet aicinam pieguļošos īpašniekus joprojām nākt un interesēties, kā tas viss izskatīsies pēc tam, lai nebūtu pēc pārbūves kaut kādi pārsteigumi, kad teikšu, vai ūdeni, kanalizācija vai kāds cits pieslēgums elektrības. Arī mums ir viens, kur šobrīd drosās, lai sam uzņēmumam paspētu elektrības pieslēgumu izveidot. Un, jā, arī uzņēmēt arī attīstās, gan pie Brīvības ielas, gatavojas celt servisa ēku smago automašīnu. Rotācijas apļa izbūva un Brīvības ielas rekonstrukcija izmaksās vairāk nekā 1,5 miljonu eiro, un lielākā daļa ir Eiropas Savienības fondu finansējums.